Kaut arī Ukraina atkarīga no citu sabiedroto militārās palīdzības, karā ierautā valsts strādā, lai kļūtu pašpietiekamāka. Tas jau īpaši attiecas uz dronu ražošanu. Lidrobotu ražotājs Warbirds būvēs 6 veidu dronus, tūskait arī tās augtos dronus kamikadzes, kas tiek vadīti attālināti un ietriekti mērķī. Šeit ir baterija, bet sprākstvielas šeit. Te apakšā ir īpašs stiprinājums. Tā redz mērķi, kuram jātrāpa. Šobrīd pieprasītākais produkts ir bezpilota lidaparāts saukts par Valkīru. Pirmajos 6 šī drona ražošanas mēnešos iznīcināts ienaidnieka aprīkojums vairāk nekā 500 miljonu dolāru vērtībā, ar ko uzņēmums lepojas. Šis drons tiks izmantots, lai frontē noteikti ienaidnieka atrašanās vietu. Pēc tam koordinātas tiks nosūtītas Ukrainas spēkiem, kas veiks artilērijas triecienu. Ukrainas droni ir izturīgāk un labāk attīstīti. Mēs saražojam vairāk nekā mums piegādā citi. Citiem vārdiem sakot, Ukrainas droni ir stabilāki, jo mēs tos izstrādājam, pamatojoties uz pieredzi, ko gūstam no kara. Tagad mēs to iedarbināsim un pārbaudīsim, vai tas darbojas. Vienīgā problēma ir tā, ka to ir pārāk maz. Nekad nav pietiekami daudz, tāpēc mēs cenšamies saražot pēc iespējas vairāk. Uzņēmums norāda, ka par spīti šā brīža realitātei sapņo par mierīgu Ukrainu un jau plāno, kā produkciju izmantot civilajām vajadzībām. Paula Koškina, Latvijas televīzija.